Esiet sveicināti Vabolē atžgārnajā ziemas sadancī, jo jau otro gadu šie svētki notiek tā, ka dejotāji dejo zālē, bet skatītāji sēž uz skatuves. Viņiem ir tas prieks un tā laime izbaudīt to, kā ir justies uz skatuves. Smuku meitu bildināju, es mācēju dancevest, Ziemassvētki, Rikava skadriļa, tie tikai daži deju nosaukumi, kurus izdejoja seši tautas deju kolektīvi Vabolē. 15. janvāri ziemas sadancī, veco jauno gadu sagaidot, dejas griez gan jaunās, gan vidējās paudzes deju kolektīvi. Šogad koncertā piedalījās Ogres novada vidējās paudzes deju kolektīvs Lustīgais un 5 Daugavpils novada pārstāvi. Tautas deju ansamblis Līksme, deju kopa Lakši, vidējās paudzes deju kolektīvs Daugaviņa, jauniešu deju kolektīvs Aisma un Kalupas jauniešu deju kolektīvs. Lai gan tautas deju kolektīvs tradicionāli pulcina vasaras svētku sadances, pamazām savu vietu skatītāju sirdīs iekaro arī ziemas sadances, kurš dejotājiem kalpo par simbolisku jaunā gada sākumu. Šī doma ir radusies tāpēc, ka lai atkal satiktos, izdejotot un varbūt iedejot jauno sezonu. It kā ar gadu sākās arī jauna deju kolektīvu sezona, gatavojoties skatēm, svētkiem, un tas ir pirmais pasākums, kur satiekās kolektīvi. Tradīcija, kā deju kolektīviem, varbūt mūs radās jau otro gadu, kas sadejo, un mēs jau gribās nosaukt viņu par ziemas sadanci, bet šis pasākums ir veidojies jau vairāk uz nekā 15 gadu, un viņš vienmēr ir pulcējis pašdarbības kolektīvus. Bet varbūt arī tāpēc šeit sabrauc kolektīvi, jo ir savs kolektīvs, varbūt arī Vaboli pazīst kā deju kolektīvu sadanča vietu. Deju kolektīvi Vabolē atradi laiku ne tikai kopīgam deju solam, bet arī sniega skulptūru veidošanai un lustīgām ziemes sporta aktivitātēm. Pasākuma rīkotājiem izdomas jautrījums tapetēm netrūka. Dejotājiem tika pārbaudīta ne tikai izveicība, bet arī komandas saliedētība un humora izjūta. Tagad, kad deju kurpes atkal ir iemēģinātas uz skatuves dēļiem, dejot mīļiem atliek gaidīt pavasari, lai atkal tiktos Vabolē uz vasaras svētku sadanci, kurš šogad norisināsies jau 17. Gadu pēc kārtas. Yeah.